Jo tur tās zīdītas vēl kaut kādas smalkās drānas ar tām fufaikām, ko viņi tur uzvelk pa virsmu, izskatās estētiskā ziņā briesmīgi un nožēlojami. Bet jūs teicat, ka Latvija vai Rīga ir tāda draudzīga vide šādiem garīgiem meklējumiem vai ne pārāk? Nu, atkal aptaujas jau rāda, ka drīzāk Rīga kā metropola, lielpilsētas vienmēr ir bijušas atvērtākas jauniem straujumiem, jo lielpilsēta ir vienkārši vienaldzīgāka. Anonimitāte ir iespējama, ne jau tāpēc, ka pilsētnieki pēkšņi tur būtu kaut kā draudzīgāk. Vienkārši anonimitāte un vienaldzība. Mm. Bet ārpusē, ja teiksim, šāda kustība parādītos kaut kur, es nezinu, Dagdā vai kaut kur Līviešu krastā, nezinu, kā tas tiktu uztvērts, troši vien daudz naidīgāk nekā tas ir šeit. Tad vairs nav tā ēdnīca jeb restorāns. Man liekas, tas ir tāds ļoti jauks bizness. Tas, man liekas, padara to visu lietu arī saprotamāk man, kam nekāda darīšanas nav ap to reliģiju. Jā, es domāju, ka tas taisni ir labi, jo viņi šo barību gatavo ar lūkšanām. Tā ir pārliecība, tas nav faktiski biznesis, jo cik es zinu, viņi nepelna pārāk uz to restorānu neko. Un viņiem ir arī tās brīvpusdienas katru dienu. Jūs tur ēdat? Es ēdu, jā, es esmu vegetārietis un tā ir arī vienīgā iespēja, kur var paēst. Ja diemžēl Rīgas restorānos veģetāra ēdiena ir izcili negaršīgi un arī ļoti dārgi. Es gribētu apvaicāties, vai jūs katrs pats esat mēģinājis kādu reliģisku praksi un pie kādām atziņām tas ir novedis? Tas droši vien nāk no padomu laikiem, ka mums ir, es esmu vecāka par jums, ja man ir alerģija pret organizētām idejiskām vienībām. Man ir pilnīga alerģija šūnu līmenī. Dievs neasociējās ar organizāciju. Nu tā. Tas arī ir mūsdienu cilvēku iezīme, kurā cilvēkiem bieži vien arī būtībā rietumu daudzās rietumvalstīs ir neusticība organizācija. Tā ir tikai tā vieta, ar kur mēs kaut kādā noteiktā laikā sevi saistam, kas mums liekas man vai kādam citam cilvēkam simpātiska, bet no tā neizriet, kad es nevarētu kritizēt to, kas notiek manā. Un arī būt ticīgs ārpus baznīcas. Protams. Man visvairāk bail no tiem meliem, jo es ļoti labi kā režisors būdams, ļoti labi zinu, cik viegli ir apmānīt sevi un arī citus. Un līdz ar to man, tā kā es to visu zinu, otras puses, man negribās, reliģija būs tā zona un tā vieta, kur es nodarbošos ar spēlēm, ja, un kāds likums, teiksim, man šajā sakarā ir, tad es vienkārši gribētu neļaut sev nekādus pekstiņus un būt konsekventi godīgi. Man teika mulsiem tomēr, ka jūs nevienu vārdu nesakat par to, ka Dievs kādā veidā uzrunā. Mums visu laiku ir tas, ka tu izvēlies reliģiju, tev piedāvājums, pieprasījums. Dievs, protams, uzrunā un Dievs to dara tūkstošiem veidos, bet atkal tas jau neizslēdz to tirgus momentu. Tirgus jau pats par sevi nav slikts vārds. Ja? Slikti ir tas, ka varbūt ir kaut kādas pārmērības. Mums kā rietumu cilvēkiem ir tāds savā veidā stereotips, tiklīdz mēs izdzirdām vārdu garīgums, mēs iedomājamies kaut ko bezmiesisku, kaut ko tādu, nezinu, netverām, kaut gan patiesībā reliģija ir sociāls fenomens, kurā, protams, jau ir arī dažādi biznesa aspekti, materiālās kultūras priekšmeti un tam līdzīgi tas viss ir mūsu dzīves daļa un arī bez šaubām reliģijas daļa. Pastāv it kā neapstrīdam patiesību, ka jaunie nāk gāst iepriekšējās paudzes iedibināto kārtību. Taču reizēm liekas, ka kaut ko gāst jaunie nedz grib, nedz arī viņiem vajag, ja vien viņiem ir telpa, kuru var iekārtot paši pēc sava prāta un pēc saviem likumiem. Latvijā jāteic, šādu vietu ir maz, taču tiem jaunajiem ļaudīm, kas dzīvo saldu, ir paveicies, jo viņiem ir šķūnis. Uz šķūnu mēs nākam tāpēc, ka šeit jaunieši var darīt to, ko viņi grib. Tad, ja es eju uz kaut kādu mākslas skolu vai kur, vai uz sports, ko man tur jādara, tas, ko man liek. Bet, ja es nāku šeit, es daru to, ko es gribu, es varu mācīties, varu spēlēt galdu tenisu, galdu futbolu.
vienkārši atpūsties. Pēdējā laikā es te nāku mācīties, bet nu, te ļoti daudz draugu man ir, un te arī var ritīgi labi atpūsties, tāpēc arī es te nāku. Un arī Līga un Agnes tāds draudzenis ir, tad vismaz ir ko parunāties un tā. Šķūņa durvis saldū atvērtas jau gandrīz gadu. Patiesībā Šķūnis ir saldus jauniešu atpūtas un iniciatīvas centrs. Vieta, kur pēc nelielas ietekmes sfēru dalīšanas līdzās mierīgi pastāv jauniešu un pieaugušo pasauli. Arī ielas saldū vakaros ir tukšākas, jo pat tām vairs neklīst jaunieši, kas nezina, kā sevi nodarbināt un kur sevi likt. Paši mēs nācām sākumā kārtojām un krāsojām un nesām un nu jā, tos krēslus lejā taisījām šito telpā. Mēs izdomājām, kas būs katra telpa un kādas būs viņas funkcijas un ko mēs te darīsim vispār. Mēs paši arī domājām, kā centrs strādās un kā tas būs. Šķūnī var izvēlēties visdažādākās nodarbes un, ja tās neapmierina, likt priekšā savas idejas. Tās īstenot palīdz divas jaukas būtnes – Agnese un Līga. Viņas arī ir tās, kas notur Šķūnī notiekošo grožos un ievirz jauniešu aktivitātes noderīgās sliedēs. Priekš manis, man liekas, smagākais bija tas, kad viņa kādreiz atnāca un teica, Līga izdara kaut ko manā vietā, un tad es teicu, nē, es to nedarīšu. Kad es tev varu palīdzēt to darīt, bet tu darīsi pats. Un tad viņa man sāka teikt, kas tu esi pa darbiniec? Tu esi jauniešu darbiniec, tev man ir jāpalīdz. Es saku, es tev palīdzu caur to, ka tu atrod sevī spēks, sevī resursus, un tu caur to kaut kā gūsti kaut ko, tu pilnveidosies, izaugs, nu, tu būsi priecīgs par to, ko tu esi izdarījis. Te mēdz notikt arī diennakts pasākumi ar nakšņošanu, kad sanāk raiba un gana alternatīva publika. Pirmo šādu reizi Līga atceras ar smaidu. Viņi bija ļoti tumšās drēbēs izkrāsot, un es gulēju ar viņiem pa nakti. Pirmo reizi, laikam, kad mēnesis bija strādājis, un mums bija kino vakars, un es zināju, ka man jādabū no visiem vecākiem ir atļaujis, lai tiešām tie jaunieši, kam nav 18, varētu šeit uzturēties. Un tad man atved uz šeienu ar televizoru un filmām, un es iegāju iekšā, es domāju, ak, Dievs, es iznākšu dzīvi no šeienas ārā, vai ne? Ko viņi ar mani tagad iesāks, ja es jau tādu īsti viņus nepazinu, kas viņi ir. Un ziniet, kas bija, viņi skatījās filmu par vēsturi, Aleksandrs Lielais bija, un tad bija mīlas films, un es biju vienīgā, kur pļāpāju visu to laiku, es tikai kaut ko pasmējos, un viņi tā stāvēs klus, kuš, ko tu tur ņemies? Tas man bija tāds, pilnīgi izmainījās mans priekšstats par cilvēku, nu, ka tu nevar tā noskatīties, ka viņš ir tāds savādāks. Drīz pēc tam arī tapis projekts par to, ka nevienmēr cilvēki izskats pasaka visu par viņu būtību. Ļoti ceram, ka mums projekta apstiprinās un ka mēs varēsim saldu sabiedrībai parādīt, ka ja tu esi ar dredām, ja tu esi ar krāsotām acīm vai ja tev ir grebens, tas nenozīmē, ka tu esi, ka tev ir jāizstumi, ka tu nekas neesi, ka tu esi muļķis. Un beigās tam mēs ceram, ka mums izdosies uztaisīt fotoizstādi, kur parādīsies tas, ka mēs visi tomēr esam cilvēki un visi vienādi. Centri darbinieci atzīst, ka liela daļa jauniešu nāk no ne īpaši labvēlīgām ģimenēm. Tomēr Šķūnī jauniešiem ļauj būt viņiem pašiem. Te neviens neliend vēselē un pie ieejas neprasa grēksūdzi. Tāpēc kopīgu valodu te izdodas atrast visdažādākajiem cilvēkiem. Narkotikas te nav vispār. Es domāju, ej, tad baigi mazs procents. Un tur kaut tāds cilvēks, kur nekrīt acīs pārsvarā. Bet parasti ir tāds sportiski cilvēki, kas sēž, piemēram, skateparkā, tur visu laiku braukā visu dienu, vai ar BMX braukā, tur MRS-ā mums ir dirti ļoti tādi labi. Jā, un ir tādi, kas vienkārši neko nedara. Tad divas grupas varētu teikt, iedalās. Punktis laika. Jā, ir jau arī tādi, kas brauc uz koncertiem citās pilsētās, jo tā īstenībā nenotiek koncerti tādi, kas varētu patikt. Jā, alkohols, man liekas, ir mums tad diezgan populārs saldo. Jā. Centrs tapis ar pilsētas domas atbalstu. Šķūņa darbinieki ir acīgi un gatavi palīdzēt jauniešiem arī tajās reizēs, kad jāatrisina kāds jautājums, kas vairs nav Šķūņa kompetencē. Mēs aizstāvām arī bērnu tiesības, mēs mēģinām ar viņiem kopā pārunāt, ja viņiem ir kādas problēmas. Ļoti patīkam, ka šeit centrā viena no specialistēm arī ir sociālais pedagogs, ja viņam kāda problēma ar kādu svešāku cilvēku izrunāt, ka viņš varbūt ir pārliecināts, ka šī viņa problēma neizies kaut kur. Tā ir apritē, kur viņš ir, ja? Kā viena no pēdējiem un interesantākajiem projektiem visi min dusmu nedēļu. Tad kopā sanākuši visdažādākie cilvēki un mēģināja viens uz otru nedusmoties. Šķūnī notiek arī diskusija vakar par dažādām tēmām. Tikko pie sienas kāds piekāris sev aktuālu tēmu, ko darīt ar nevēlam grūtniecību. Tēmu var ierosināt jebkurš.
Mēs vienkārši sanākam, tēju un cepumu, dzeram, runājam par dzīvi, par visu ko, par tēmu, ne par tēmu. Tad jā, vairāk ne par tēmu nekā par tēmu, bet ir labi, labi pavadīts laiks. Nu, šai ceturtdienai tad tas arī būtu viss.